Daugavpils pašvaldības policija nesen sagaidījusi jaunus auto. Tos gan vēl būs jāprīko ar radariem, lai varētu sodīt ātruma pārkāpējus. Mainījušies likumi. Šogad pašvaldības policistiem kļuvis vairāk pienākumu, bet nākamgad tiem obligāti jābūt katrā pašvaldībā. Daugavpils tuvākajiem kaimiņiem – Augšdaugavas novadam savu policistu nav. Likums ļauj sadarboties un uz to arī cer novadā. Mēs nevarētu kvalitatīvi sniegt kaut kādu atbalstu ar esošiem resursiem, tāpēc, ka Augšdaugavas novads, tiešām viņš ļoti plašs. Ja līdz ar decembri abām pašvaldībām neizdosies vienoties, tad novads veidos savu policiju, apgalvo Augšdaugavas novada domes izpilddirektors. Likums nosaka, ka tai jāstrādā līdz ar 2024. Gada sākumu. Vai paspēs? Protams, ka nē. Nedrīkst uzlikt pašvaldībām papildus funkciju bez finansējuma. Un, kamēr valsts neatrisinās šo jautājumu par finansējumu, mēs parādām to, ka bez finansējuma nav iespējams neko realizēt. Pašvaldības izpilddirektors stāsta, ka kārtības nodrošināšanai strādā pagastu pārvaldnieki, kam ir tiesības sastādīt administratīvā pārkāpuma protokolus. Mūsu skatījumā ir pietiekami nodrošināta šī kārtības funkcija Augšdaugavas novadā. Citādāk domā pēc teritorijas lieluma līdzīgajā Rēzeknes novadā. Klaņojoši dzīvnieki atkritumi apsardze pasākumos. Šādu problēmu risināšanai te saskata iegūmu no pašvaldības policistiem, tāpēc sākuši tos meklēt. Daži no tiem būs līdzšinējie administratīvie inspektori. Cilvēkiem ir nedaudz šī apziņa, kad ir arī tāds instruments, kad var to kārtību uzturēt. Ja? Jo tiešām tad, kad tikko tika izveidot administratīvā inspekcija, ļoti daudz bija dažādu iesniegumu. Rēzeknes novadā plāno iztikt ar 9 policistiem un lietvedi. Arī Madonas novadā tikko kā izveidota pašvaldības policija, tur kārtībsargu skaits ir līdzīgs, taču krasi atšķirīgs policistu skaits būs abās Latgales lielākajās pilsētās. Daugavpils pašvaldības policisti strādā cauru diennakti. Pārējās minētajās pašvaldībās tā nebūs. Strādāt visu diennakti uz to aicina nevien iekšlietu ministrijas vadlīnijas, bet uz to cer arī valsts policijā. Ļoti liela skaits arī ir alkohola lietošana sabiedriskās vietās, un šie administratīvie pārkāpumi, ģimenes skandāli, kur var izbraukt pašvaldības policija, attiecīgi reaģējot un darbojoties. Latvijas pašvaldības savienība lūgusi izvērtēt valsts līdzfinansējuma piešķiršanu pašvaldībām policijas izveidošanai. Ministrijā atsaucas uz administratīvu teritoriālo reformu. Pašvaldību kapacitāte ir kļuvusi lielāka, arī budžeta iespējas attiecīgi ir konsolidētākas lielākas. Tad, principā, pašvaldībām šī iespēja būtu pašām jāizmanto bijusi plašāk. Cik lielu pašvaldību policiju katra vietvara veido, tā ir katras pašas izvēle, komentē Iekšlietu ministrijā. Dinija Jemļānava, Māris Justs, Latvijas televīzija.